Atkal vecais stāsts. Mašīna neiet, jaudas nav, uz paneļa kļūdu nav, check engine nav, diagnostikā arī kļūdu nav, neviens neko atrast nevar, diagnosticēt nevar, mašīnu saremontēt nevar, bet mašīna neiet, tad viņa atkal dažreiz baigrēti atkal aiziet. Nu, kroču, viss ir slikti. Siemens sistēma, 103 kW, B6 pasāts, 2006. Gada. Lasam nosdzinēju vadības bloku. Principā veiksim lasīšanu. Protams, skatīsimies, kas ir softā darīts, it kā jau DPF EGR programmēts. Nu, loģiski, pirmā lieta, a tu pārdzini softu? Nu, protams, ka to arī darīsim. Pārdzīsim softu, paskatīsimies, kas parādās, kādas problēmas izlien ārā, kāpēc nav jaudas, atradīsim problēmas, sakārtosim autiņu. Nu, jācer, ka tā programma būs laba šeit iekačāt iekšā. Nu, jo, ja tā programma atkal nebūs laba, nu ko, tad mēģināsim viņu sakārtot, tā arī nav problēma. Uzliekam orģinālo, visu sakārtojam, izlabojam tas, kas ir jāizlabo. Un autiņš vajadzētu aiziet pilnā jaudā, jo šeit jaudas galīgi nav. 103 kW viņam ir jāiet vienkārši mēmajā. Šeit viņam spied pedāla grīdā, jaudas nav, nevelk. Tups kai, tups, neīt vopše. Nu, ja lūk, ot jums prauda. Engine fault workshop. Dzinēja kļūda, viekla status. Kvalsvets smirgo, jaudas, protams, ka nav, mašīna nevelk. Ieejam iekšā diagnostikā. Lūdzu, kvalsvecas kļūda bija izdzēst ārā, kāpēc dzēst no vadības bloka kvalsvecas kļūdu? Nu, pilnīgs sviests. Tikai tāpēc, ka mēs galīgi nezinām, kā uzbūvēt pareizu kvalitatīvu programmu, būvē ar visādiem citādiem softiem, tur kaut kādiem swiftekiem, kaut kādiem dekoderiem, tur un vēl visādu mēslu, faktiski, kurš nespēja neko izdarīt kvalitatīvi. Un tāpat tās ir tā exhaust gas recirculation, jā, EGR, System Control Limit Exceeded. Un tad vēl arī cilindram ceturtajam pumpis, nu, vēl implausible signal no sprauslas. Nu, kāpēc tad to vajadzētu aiztikt? Nu, pilnīgs sviests, ja? Tā kā šobrīd viss tas ir jāsakārto, jāuzbūvē normāla kvalitatīva programma, un noteikti kautiņš aizies pilnā jaudā. Nu, tātad pēc programmatūras oriģinālās ierakstīšanas iekšā. Nu, turpinot vēl ar to autiņu braukt, tā pa mierīgo, nu, protams, viņš arī neiet, nes... Bet... Jo, nu, re... Kvalsvecas skaidrs izprogrammēt ārā bija, EGRs izprogrammēts. Nekorekti, cilindram sprausli izšūt ārā. No labi, varam jau visas sprauslas izšūt ārā. Lūks ar viņām, kam mums viņas vajadzīgs, vai ne? Intake manifold runner control vēl pievienojās. Nu redz, visas kļūdas pilnībā lien ārā, pat druskai tā kā gaidīsim, kamēr mums te viss izlīdīs. Noteikti arī DPFs izlīdīs, bet tas pat vēl šobrīd nav problēma, jo problēma jau šeit slēpjās. Re, kur lūdzu jums iznāk ārā visas kļūdas, viss vienkārši tupa izdzēstas un, protams, nekas nav sakārtots. Tā kā labi, sakārtosim visu kārtīgi un tad jau tiks pie skaidrības, kas pa kam.